Bet lielākā pandēmija ir tas, ka mēs nezinām, nesijūtam to, ko mēs gribam darīt. Iedomājieties, ja jūs atnākat mājās un nezinu, jums tur priekšā ir otra puse, viņš nav apmierināts vai viņa nav apmierināta, tāpēc ka viņa nezin, ko viņa nav darīt, ko viņa grib darīt, viņa nav realizējusi sevi. Interešu izglītība ir fantastiski svarīga, draugi. Fantastiski svarīga. Lūdzu, to atcerieties un turat savu asti gaisā un tā kā jūs kaut kādā brīdī sašaubaties par sevi, tad darat to, ko latviešiem jādara, paēdat bišķi sevi, uzkožat sevi, ja? Kaut kādu sāli vēl sev uzbarat virsū, lai bišķi kreptīgāk un garšīgāk, bet atcerieties, lūdzu, ka jūs darat savu lietu, kas ir ļoti svarīga citiem un, ja jūs kaut vai bišķiņ attīstaties, kaut vai bišķiņ, nākamnedēļ kaut kādu vēl vienu lietiņu izdomājat, ko labāk uzlabot, vēl pēc mēneša vēl kaut ko uzlabojiet, tad viss ar jums ir kārtībā. Dariet no sirds un palīdziet, jo cilvēkiem ārkārtīgi trūkst sirdis un emocijas. Un caur interešu izglītību atnāk sirdis vaļā. To, ko Rudīts stāstīja, viņi atnāca sirdis vaļā, to, ko teica Edgars, atnāk sirdis vaļā. Un tās atvērtās sirdis ir ārkārtīgi vajadzīgas šajai sabiedrībai.